6. tātad tiekamies komitejas sanitārais kāds speciāls paziņojums. Man mazs, bet paziņojums tāds, ka Lielvārds novada vārds atkal izskanēs, jo rītā muzejs piedalās Nacionālajā bibliotekā. Novada dienās no 6 līdz 9. Prezentēsim, rādīsim Lielvārdi un Latvijas Nacionālā televīzija. Uzņem dokumentālu filmu Latvijas dārgumi, un sestdien viņi būs pie mums, un mēs atkal lielīsimies. Paldies!